nākotnē. Kā tev vispār? Pasaki visiem, būs slikti. Es izņēmu transi! Kā tā iet, kā jūt? Ar iespaidiem, kas ievēlta šodien, inžēļ dienā 2014. Mums jau balva galvas pilnās, un tas nozīmē, ka tuli. Kāpinam, ātrumus, stabilitāti, kāpinam. Vai hidro rocen labākas riepas vajag? Ātrumu turbo! Vajag! Un viss būs kārtība! Atbalstītājs vajag, es domāju, atbalstītājs vajag. Vajag, jā. Vajag turbo, jā? Lenķi, jā, un visi spēli. Lenķi vajag, bet turbo vajag. Nu labi, tas bija arī mūsu mesiķis jums visiem, jā, tātad atbalstīt šo meiteni. Un viņi noteikti 2072. gadā būs uzvarētas. Nē! Tas nav nemaz tik... Nākamgad var būt! Nākamgad! Es pieliku kameru šeit, tad var sitiens bijāt. Noņem visu to sūdu, to ieceļšu, to garo sūdu no spoguļu vismaz noņem. Sākums varbūt vidēji agresīvs, bet var jūst, ka pamāz treniņi. Pamāz treniņi ir tīpaši šinī trasē, kur ļoti, ļoti salīdzinoši ir viltīgs tas pasākums, kur jāzina, kurā brīdī ir atlaist gāzi, kad nav lielie līkumi, kur visu laiku tikai jādod grīdā, tad nu, ir problēmas varbūt pagaidām ar to, ka bija pamāz treniņi. Vienīgā meitene, kas piedalās sacīkstēs, un man jau likās, ka atkal būs kārtējais stāsts ar to, ka baigi nekas nesanāk un tā, bet man liekas, ka tur ir iekšā meitenei talants, viņai sanāk, tikai viņai vajag višķīt vēl pamācīties, varbūt kādam vajag pastāstīt kā pareizi, nebaidīties no dažādām lietām, un viss viņai sanāk. Jau es redzēju, man liekas, ka viņa trešo reizi, viņa pat arī nobrauca kvalifikāciju, bet nu, ļoti minimāli punkti, es domāju, ka viņa nekvalificēsies top 16, jā, bet katrā ziņā viņas punkts ir iegūs, nav tā, ka viņa visi 3-0 ir. Kā potenciāls ir, un vajag vienkārši braukt un darīt, un rozā cintiņa palīdzēs. Kā, visi forši. Un viņi ir mēteni!
meitene. Ui, pat apvalošanas ceremonija mums šeit ir pie stāvā. Šodien ļoti labi nobrauc. Rītā nīpeši, bet ir braucies. Un pat arī sāk apvalošanu. Diezgan labi, ka mēs nobraucam. Ļoti apsveicami. Dabūtības, apvienotās, tieši tālāk. Paru, nepadoties, un viss labi. Tā, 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 tā.